iezīmētos būtiskākos punktus tam, kas nākamgad sagaida iedzīvotājus viņu labklājībā laikā, kad kā valsts prioritātes noteikti iekšējā un arī ārējā drošība? Jā, valdība ir apņēmusies tiešām arī stiprināt šo ārējo drošību. Tāpat laikā mums jāstiprina arī iekšējā drošība. Bet neskatoties uz to, protams, ir visi jautājumi, kas saistās ar sociālajiem jautājumiem, jo savā ziņā arī sociālā drošība un stabilitāte ir svarīga. Tāpēc mēs arī no labklājības ministrijas puses uz jauno budžetu bijām iesnieguši savas prioritātes un savas iniciatīvas, it sevišķi ņemot vērā to, ka mēs pārstrādājām un salikām, teiksim, pareizās vērtībās visus tos pabalstus, kas ir arī šobrīd nepieciešami pārskatīt, lai viņi ietu līdzi tai ekonomiskajai dzīvei un dārdzībai. Bet tas, kas jāmin, jūs jau minējāt, neapliekamais minimums, kas šobrīd ir fiksēts un ir augstāks nekā tas bija, vai tas ir šī gadā, tāpat tās palielinās arī par apgādību esošajiem šis neapliekamā minimuma vērtība, kas dos vecākiem ar bērniem. Iespējams, protams, pie labākas budžeta situācijas būtu nepieciešams to visu vairāk arī pārskatīt un palielināt gan bērnu kopšanas pabalstus, gan piedzimšanas pabalstus, bet šie pabalsti mums, protams, ir ļoti svarīgi un mēs šo jautājumu arī uzturēsim uz nākošajiem budžetiem, neskatoties to, ka šobrīd ir 4 gadu budžets arī tiek skatīts, bet ekonomiskās situācijas, kā mēs zinām, mums mainās. Līdz ar to vērtējot un izvērtējot nākamos gadu budžetus, mēs tās savas prioritātes jebkurā gadījumā liksim, kas mums būs arī svarīgas. Protams, izmainot arī iedzīvotāju ienākumu nodokli, nosakot divas likmes, kas vienkāršo arī šo nodokļu administrēšanu, tai pašā laikā arī vienkāršojot visu nodokļu sistēmu. Mēs redzam, ka un redzējām un vērsām uzmanību Finanšu ministrijai, kad attiecībā uz pensionāriem noteiktais sākotnējais 650 eiro neapliekamais minimums ļoti daudziem pensionāriem liek nonākt situācijā, ka faktiski pensijas samazinātos un pārskatot, bija 750 piedāvājums no Finanšu ministrijas, bet mēs arī vērtējot, kādas tad mums ir tās pensijas un cik procentāli cilvēku skar. Valdībā vienojāmies, ka tam ir jābūt kā minimums 1000 eiro, lai mēs pēc iespējas vairāk palīdzētu pensionāriem, tāpat laikā arī strādājušie pensionāri neciestu, jo mēs jau bija bažas tieši strādājušiem pensionāriem. Tās bija bažas, kas mums notiksies un kāda būs cilvēku darbība, vai viņi turpinās strādāt un vai mēs varēsim cilvēkus pensijas vecumā, kam ir vēlme turpināt strādāt, tiešām arī nodrošināt, lai viņi strādā. Bet tas būs nodrošināts? Tas būs nodrošināts, jā, valdība budžeta apstiprinās 14. oktobrī un 15. oktobrī budžets tiks iesniegts Saeimā. Tas punkts tam ir nepieciešams priekš strādājošiem pensionāriem, jo iepriekš izskanēja. Nē, tas ir kopējais neapliekamais minimums, ko izmanto gan attiecībā uz pensiju daļu, gan arī attiecīgi uz to atalgojumu, ko tu nopelnīsi virs pensijas. Tas ir kopējais neapliekamais minimums. Jo, piemēram, izskanēja bažas par tiem pašiem pedagogiem. Liela daļa pedagoga ir pensijas vecumā jau, kas turpina strādāt, un ka viņiem šīs nodokļu izmaiņas rezultātā, ka viņiem būtu pat zaudējumi. Tad tas nedraud? Šobrīd kopējie ienākumi mēnesī, kas neapliksies vai kurus būs iespējams teiksim, arī nopelnīt, tas ir slieksnis 4000 eiro mēnesī. Tā kā mēs atstāsim ārpus šīs zonas apmēram 0,04%, kam nebūs pensiju pieaugums un kas to neskars. Tā kā pie lielākām pensijām droši vien, ka tā jūtība arī visdrīzāk nebūs tik liela. Vai varat pastāstīt par tiem, kur
kuri nestrādās par tiem pensionāriem. Kas tad viņiem mainīsies, kā iezīmēsies šo nodokli? To, ko es minēju, bez neapliekamā minimuma, ja? Kas arī skars tos pensionārus, tad pensiju indeksācija, kas būs ar 100% iemaksu algas koeficientu nākamgad no 1. Oktobra un ar slieksni vidējās iemaksu algas apmērā. Ja šogad mēs indeksējam ar vērtību 683 eiro ar, sākot ar 1. Oktobri pensiju un daļu pensijas līdz 683 eiro, tad nākamgad tas slieksnis būs vidējā iemaksu alga. Izklausās ārkārtīgi sarežģīti. Nu, pieņemsim, nav tik vienkārši, es arī mēģinu latviešu valodā skaidrot, bet nu, tas sistēma ir pietiekoši piemēram, komplicēta sarežģīta. Piemēram, nestrādājošs pensionārs, kas saņem 400 eiro, par cik nākamgad viņš saņems vairāk? Ko tad tas indeksācijas koeficients nozīmēs? Katrā ziņā mums jāskatās, mēs nevaram noteikt vidējā temperatūru, cik mēs saņemsim, jo mums pensiju sistēma ir individuāla, katram ir savs individuālais konts, gan pirmajā pensiju iemaksu līmenī, otrajā iemaksu līmenī, nu, tā pašā arī brīvprātīgajā trešajā līmenī. Katram tā aprēķinātā pensija ir dažāda. Noteikti, cik ir vidējais pieaugums, ir grūti pateikt, bet kopumā, jā, visām pensijām šie pieaugumi būs. Jūs minējāt, būs arī izmaiņas atbalstā ģimenē ar bērniem. Kādas tieši? Kā tās ietekmēs? Tas, ko valdība vienojās, tad strādājušiem vecākiem vecāku pabalsts, apreikinātais vecāku pabalsts, ja vecāks, kāds no vecākiem turpina strādāt, tad šī brīža 50% vietā būs 75%. Bet protokolā ir uzdevums arī valdības uzdevums labklājības ministrijai gada griezumā vērtēt, vai mēs sasniedzam mērķus, gan dzimstības veicināšana, gan nodarbinātības veicināšana. Gada griezumā tas jau uzreiz jāvērtē? Gada griezumā, lai mēs izvērtētu, ko dod mums šie 75%. Jo, kā mēs zinām, paceļot no 30% uz 50%. Tad jūs tiešām domājat, ka nākamgad šo ieviešot, nākamgad uzreiz arī vairāk bērnu simts? Mēs izvērtēsim, jā, vai tas dod efektu, jo gads jau ir 12 mēneši, un, kā mēs zinām, bērns mums ir parasti 9 mēnešos. Bet to mēs izvērtēsim. Kāpēc, es pateikšu, mēs pacēlām no 30% uz 50% iepriekš, tad šī skaitliski nepalielinājās nodarbināto vecāku skaits. Tas tāpatās palikās no kopējā zem 15%. Un kas nu, arī ir interesanti, protams, bet nu, mēs nevaram šķirot vecākus, māti un tēvs, bet šobrīd vecāku pabalstu saņem 79% tēvu. Līdz ar to mēs arī vērtēsim, vai mammas arī ir nodarbinātas un vai mammas nesēž mājas ar bērnu, jo ja mamma nav nodarbināta un nav šī pabalsta saņēmē, tas viņa netiek sociāli apdrošināta tajā periodā, kamēr viņa kop bērnu. Secinājums, ka tas pēc gada tad tomēr varētu mainīties atpakaļ uz tādu situāciju, kā ir šobrīd? Ja... Nu, vai nu mainīties vai nemainīties, tas ir jautājums, kāda būs rezultāti. Divi virzieni, jā. Jūs brīži pieminējāt dažādos pensiju līmeņus, lai kompensētu darbspēka nodokļu izmaiņu radīto samazinājumu budžeta ieņēmumos plānots pārnest 1% punktu no pensiju otrā līmeņa uz pirmo līmeņu. Jums ir pārliecība, ka Saeimas deputāti vairākums atbalstīs šo valdības ieceru un vai tas ir pareizs lēmums? Tas ir pareizs lēmums. Šobrīd finanšu sektors sacēlis vētru ūdensglāzē, jo nav ietekmes uz nākotnes pensijām. Mēs speciālu modeli uzveidojām, kur pie dažādiem atalgojumiem arī var izvērtēt ar to, ka nu, kā minimums ienesīgums otrajam pensiju līmenim ir 4%. Kā zinām, vidējais visu laiku ir bijis apmēram 2%, protams, ar lecieniem augstāk zemāk, jo otro līmeni tiešā veidā gan ekonomika, gan finanšu sektora visas darbības un iespējamās krīzes ietekmes. Tekmē, nu, ja pastāmies 20 gadu griezumā, mums vismaz divas krīzes, un tā skaitā Covid vēl ir bijis klāt. Un ietekme starp otro un pirmo līmeni nav, vai pat pirmais līmenis varētu
ņemot vērā, ka kapitāls tiek indeksēts, varētu katram individuālā kontā būt arī nedaudz vairāk nekā otrajā pensiju līmenī. Jā, bet tas ir interesanti. Tas viss ir ar pieņēmumiem, jo mēs nezinām, kas būs rītā. Nu jā, tieši pieņēmumi, tas ir tas atslēgas vārds, jo valdība solitēs par šo ieceru un ekonomistu brīdinājumi ir vēstījumi ar kardināli pretējā. Nu, kādēļ ir tā? Nu, protams, ja, ja tev, kas man patīkās, protams, kad beidzot fondu turētāji vai pārvaldnieki ir sākuši runāt par labklājību, par nākotnes pensijām, nevis par to, kā biznesa nopelna. Nu, interesanti droši vien, kad ir, nu, kad sociālā uzņēmēja darbība varbūt finanšu sektora pusē šobrīd notiekās, bet kopumā, kā es minēju, mēs esam izvērtējuši un nav šobrīd ietekmes uz nākotnes pensionāriem. Nu, ja jūs sakat, ka tas ir pareizs lēmums, varbūt jūsuprāt ir pienācis laiks cilvēkiem pašiem izvērtēt vispār, kas tad notiks ar pensiju otru līmeni un iet igauņu kaimiņu pēdās? Katrā ziņā mēs neiesim tādā virzienā, kā to izdarīja Igauņi, kad ļāva no otrā pensiju līmeņa arī izņemt savus uzkrājumus, nedomājot par nākotni. Bet to, ko mēs varētu skatīties, un mēs vērtējam kopā ar Latvijas Banku un finanšu sektoru, iespējams, ka nākotnē ļaut tomēr izvēlēties. Šādas sarunas jau notiek. Ja šādas sarunas notiek, izvēlēties brīvprātīgi piedalīties otrajā pensiju līmenī, līdzīgi kā mūsu kaimiņiem, gan lietuviešiem, gan igauņiem, tas ir šobrīd, kā arī iespējams 5 gadus pirms pensionēšanās vecuma dot iespēju cilvēkam vai nu palikt kapitāla tirgu un uzkrāt, vai nu savu uzkrājumu no otrā pensiju līmeņa pārlikt uz pirmo līmeni. Ir vēl arī daudz un dažādas idejas gan otro līmeni pārlikt uz trešo līmeni, bet pie šīm mēs strādājam, vērtējam, jo tas nav tā tik vienkārši, nu, iejaukties pulksteņu mehānismā ar cirvi, nu, droši vien, ka nevar, tas viss ir jāizvērtē. Nu, cik svarīgs šis jautājums dienas kārtībā ir, ja jūs runājat par to, par kādiem termiņiem, kad kāda vīzija? Es domāju, ka nākamā gada griezumā mēs varētu nākt arī ar piedāvājumiem, kā mēs redzam, kā mēs varētu uzlabot pensiju līmeņu darbības. Jāņem vērā arī tas, ka šobrīd, ja 15. 16. Gads ieguldījumi pensiju fondu ieguldījumu otrā līmeņa Latvijā bija 60%, tad šobrīd Latvijā ieguldījums no otriem pensiju fondiem ir 8%. Ar jā vai nē? Strādā ārpus jā. Citā ekonomikā. Ar jā vai nē? Vai ZZS atbalstīt PVN celšanu? Kopumā, nu jā, mēs skatāmies tā no ekonomikas puses, nu es arī pats esmu mācījies ekonomikas fakultātē, tad nu, man jau liekas, ka pareizi būtu bijis palielināt patēriņa nodokļus, bet valdība šobrīd ir izšķīrusies par šādu piedāvājumu. Un visdrīzāk, kad arī parlamentā, es domāju, ka nemainīsim. Nu, redzēsim, ko saimnes deputāti par šo, protams, teiks paldies.